Katrs no mums savu maizes darbu vēlētos padarīt ātrāk un kvalitatīvāk. Datormākslinieks, piemēram, noteikti vēlētos ātrāku datoru ar jaudīgāku videokartu un vairāk atmiņu. Ārsts vēlētos modernāku diagnostikas aprīkojumu. Kalnieks varbūt vēlētos precīzākus instrumentus, elektroniskos darba galdus, visādas elektroniskās virpas un tā tālāk. Bet mums šīs dienas stāsts ir par skolotāju, kuram darbdienas vakarā ir jāizlabo apmēram 30 kontroldarbu, nemaz nerunājot par rokrakstu saburtošanu un tā tālāk. Bet tomēr izrādās ir risinājumi, kas gan skolotājiem, gan skolēniem ļauj atvieglot šo te darbu. Skolas nav nekāds izņēmums, lai arī tajās arvien vairāk neparādītos dažādi moderni tehnoloģiskie risinājumi, kas varētu padarīt mācību procesu labāku un vēlams interesantāku. Par elektroniskajiem klases žurnāliem, elektroniskajām skolēm dienas grāmatām, mazliet arī par interaktīvajām tāfelēm mēs jau esam stāstījuši. Taču nesen Nākotnes parks uzgāja kādu pavisam jaunu un neredzētu lietu, kas izrādās pāris Latvijas skolās jau darbojas ilgāku laiku. Tā ir elektroniskā balsošanas sistēma. Ar politiku un demokrātiskām vēlēšanām tai nav īsti nekāda sakara. Galvenais tās uzdevums – automātiska un momentāna tekstu un kontrolu darbu labošana. Cilvēks uz baltās tāfeles redz jautājumus, spiež uz pulci savu atbilžu variantu un teksta beigās jau uzreiz var ieraudzīt savu rezultātu un iegūt atzīmi. Šī balsošanas sistēma ir pateicīga tādēļ, ka skolēni iegūst ātri rezultātu, tātad vērtējumu pirmkārt. Otrkārt pateicīga tā ir tādēļ, ka tā ir interaktīva. Skolēni, jūs paši redzējāt, ka skolēni ir disciplinēti, viņi ir organizēti un nav šis disciplīnas jautājums vairāk stundu laikā. Nav šaubu, bērniem patīk viss, kas ir mūsdienīgs un moderns. Tāpēc arī kontroldarbi ar šādas sistēmas starpniecību tiek uztvērti ar lielu interesi un atbildību. Vismaz tā stāsta paši skolnieki. Tas ir ātri un vienkārši. Skolotājiem nav jāpiepūlas. Nav jāraksta ar roku, var vienkārši atbildēt nospiežot uz podziņu. Man patīk, ka atbildes var uzreiz uzzināt, nevajag gaidīt 2 vai 3 dienas vai pat visu nedēļu. Skolotājiem nav visu laiku naktīs jāstrādā, lai izlabotu mūsu darbus. Tas būs to ātrāk. Izmantojot šādu balsošanas sistēmu, kontroldarbu izveidi skolotājiem, protams, neatkrīt. Tāpat jāsagatavo tēma, jautājumi, atbilžu varianti, un tam visam ir nepieciešams arī dators. Taču nav vairs nekādas papīra kopēšanas un galvenais kontroldarbu labošanas. Rezultāti visādos griezumos pēc testa ir redzami uzreiz un saglabājami datorā. Es domāju, ka šajā darbā pietiek ar minimālām prasmēm Windows vidē, proti darbā ar MS Office programmatūru. Šī te programma nav nekas jauns, tā bāzējās uz Microsoft PowerPoint, proti tiek sagatavota prezentācija, kurā tiek ievadīts kā vienkāršā prezentācijā tad jautājums un pareizās un nepareizās atbildes testa veidā. Ja. Tiek izveidot visparastākā PowerPoint prezentācija, kas tiek parādīta bērniem uz projektora ekrāna. Un portatīvajam datoram tiek pieslēgts šis te uztvērējs, kas uztver bērnu atbildes tos sūtījumus no pultī. Līdz ar to skolotājs var uzrakstīt kaut vai MS Word vienkāršu teksta dokumentu, pārkapēt jautājumus uz PowerPoint un viss notiek. Sistēma, kā izrādās, ir elementāra un mobila. Katram skolniekam un arī skolotājiem ir pa pultī, bet pie datora, kas savienojumā ar projektoru rāda vajadzīgo attēlu, ir pieslēgts neliels uztvērējs. Tas arī viss. Ja stunda beigusies, visu saliek pa somām, saloka ekrānu un skolotājs var doties uz nākamo klasi. Ir jāskatās uz vairākiem parametriem. Pirmam kartam tas ir radio, tad tā viļņu frekvence uztveršana. Tas ir viens. Vienīgais, kas ir šķērslis, tās ir betona sienas. Protams, attiecīgi no citas klases vai telpas balsot nevar. Ar to ir jāreicinās tiem, kuri vēlās šmaukties. Otra lieta – balsošanas sistēma ir aprīkota ar LCD displeju. Respondents redz savu izvēli, viņš redz to tās atbildes. Nu, tie ir tādi divi pamatīgākie plusi, un trešais, protams, te novērtējamais ir tas, ka tas ir parastais PowerPoints. Ka pasniedzēju mācību spēkiem vispār
nu, viņiem nav tā laika faktiski sēdēt un nurkties cauri jaunām programmām, tehnoloģijām. Viņiem gribētos, bet bieži vien realitāte ir tāda, ka tā laika nav. PowerPoints ir tas, ko izmanto visi ikdienā un jau prot, un tad attiecīgi tie laikam ir tie lielākie plusi. Pēc skolotāju pieredzes šādu sistēmu var izmantot arī parastai ikdienas nodarbībai, lai uzzinātu skolnieku vispārīgās zināšanas un pārunātu dažādus mācību tematus. Arī vecāku sapulcēs kolektīvā viedokļa noskaidrošanai šī manta lieta varētu noderēt. Bet, piemēram, Amerikā šādas pultis izmanto arī universitātēs, kur studentiem tā ir tikpat ierasta mācības somas sastāvdaļa kā klādes, pildspalva vai zīmulis. Kad sākās iestaigsāmenu laiks, universitāte iegādājās par saviem līdzekļiem noteiktu pūšu skaitu. Tik daudz, cik ir paredzētas vietas uzņemt, respektīvi studentu attiecīgajā gadā. Viņi sadala studentus, kuri nāk tātad liktos iestaigsāmenus grupās, tie nāk sapildi iestaigsāmenus, tos testus, uzzina atbildes uzreiz momentā, esi ticis vai neesi ticis, un attiecīgi uzsākoties mācību gadam, tās pultis no universitātes nopērk studenti, un katrs students 2, 3, 4, 5, 6 gadus atkarībā no mācību programmas, viņš nāk uz visām nodarbībām ar savu pulti rokā. Izrādās, ka šādus balsošanas rīkus izmanto ne tikai mācību iestādes, bet arī dažādas nopietnas kompānijas. Tās šādi mēdz aptaujāt savus darbiniekus, arī klientus, lai ātri ievāktu informāciju un iegūtu momentānus rezultātus. Un vēl interesantāk, ka arī nesen notikušajā izstādē Robotika 2008 tika izmantota šāda balsošanas sistēma, lai noskaidrotu cilvēku viedokļus par izstādes norisi.